Pasmieties gribi? Nu. Es pateikšu, kam tā ideja bija. Jā. Ja tā ķēde ir tāda, nu, kad atnāk pie manas šķēle un saka, Andris, nesajauc ne citiem, jā. Saka, vajadzētu kaut kā pacelt to, viņš bija demografiskajā komisijā, jā, to tonu uz tiem jauniem cilvēkiem, lai viņiem būtu prieks, ka viņiem ir bērns piedzimis, būtu labi, ja prezidents varētu apsveikt. Es nākošo dienā paņem sarakstu un apsveicu. Darīts. Pēc tam atnāk Bērziņš, šķēles draugs. Jā, šķēle iespējams pie viņa arī atnāca, un teica, zini, kas ir jau normāli. Ok. Atceļam. Futu. Nu. Jā, bet tā bija tāda rakstiskas veikšana, vai jūs braucāt uz dzemdību namu? Nē. Vistrakākais bija tad, kad nemaz nav tik maz to jaundzimušo. Un tad, redziet, ir divas sagatavas meitenēm un puisīšiem. Zilā Sekretāri un kādreiz, sarkanā. jā, nebija vienāds, nebija tā zilā un sarkanā. Un dažreiz sekretārs sajauca, tagad bija traki. Jā. Ir labi, ka neaizgāja līdz vecākiem. Tas traki, ka tu saņem šitādu te kaut kādu. Cik priecīgs, Jāni, paskaties, tev meitene. Tomēr prezidents rakstu pārbaudiet, lūdzu. Nevar būt, ka viņš taču. Jā. 5. vietā no lietām, kas varētu pietrūkt, ir, ka draugi daudz ir ārzemēs, es iedomājos. Ka visur draugi. Jo man cik nav reizes bijis, ka es kaut kur braucu kādā ceļojumā, un es vienmēr domāju, kā man būtu draugi kaut kur. Kur jūs nebraucat, jums visur jāsagaida jūs. Visur sagaida, jūs visur varat palikt, sveiki, paldies. Tad nekas nav zudis. Tādā ziņa. Var turpināt. Ļoti labi. Jo draugi. Kā lūdzu? Draugi jau paliek draugi. Ne, uz prezidentūru, kā mēs zinām, draugi bieži vien draugi, zin, kā tādi. Draugi, visi 100 jums bija draugi, tad jūs... Bet tie bija visi te Latvijā. Jā, taču pie viņiem jau... Latvijā. Jā, pie viņiem jau nav ko palikt. 4. lieta, kas man liekas varētu pietrūkt, ir tā likuma atmešana. Man liekas, tas ir ritīgi forši. Ka jums ir iespēja... Klausies, bet tam ir substitūcija. Zini tā, kas saka? Tam ir aizstājies. Ja tu gribi to sajūtu, ka kaut ko tu atdod, un saka, nav labi izdarīts, vajadzēja kaut kādā restorānā, un tev atnest tur cepta vistu, saka, slikti izcept, nes apakaļ. Un viss, un tā sajūta ir, tā, ka to nevajag. Loģiski. Tiešā līnija ir 3. vietā. Ar ko? Nezinu, ar Obamu jums nebija? Vai... Kāpēc es šajā... Tāpēc, ka es filmās... Skatīgums. Tādā ziņā. Tā jau nepārtrūkst. Tā jau ir, to saku. Tad, man liekas, top 2. vietā mēs ielikām no lietām, kas varētu pietrūkt, iespēju atlaist Saimu. Jo tas tomēr ir stilīgi. Tas ir, un šito jūs nevarat ar visu aizstāt. Ne ar ko. Nē, tā tomēr ir sajūta. Tas ir vēl pat vairāk, ka jūs nevis vienkārši sakat, tā viss no laba, vēl jūs aiziet pie šefpavāru un viņam pasakat šo, un vēl atlaižat viņu par to. Un tad viņš ar McDonaldā strādāt tikai. Un arī tur viņu atrod. Un arī tur, jā, viņam saka, ka tas nav labs burgers. Kas tad 1. vietā? Pagad taču, kur jūs tā steidzaties? Es vienkārši iedomājos. Es nevaru sagaidīt. Jā. Pieeja Mildai ir 1. vietā. Pieeja Mildai. Jo kur ir fotogrāfija? Jūs redzat. Jā. To mēs nokārtosim. Jā, bet man liekas, ka tas ir tik skaisti. Es nezinu, kurš vēl zālē ir uzkāpis Mildā augšā tur kaut kur. Paceļ rodas roku. Neviens nav. Ir gan. Nē, neviens nav, tikai... Viņš nebija kopā ar mani. Kāpēc tas ir tik svarīgi? Labi, beidziet.